pilns, izlieku savus darbus. Es palīdzu. Pasmai. Sveiki. Ar galatviešu tautu. Mēs vēl tiesiesim, visam cauri, nākiet skatīties. Janvārī. Pēc, pēc. Kas šis ir? Jūnī. Autor, flipa personāžu. Gūtmans vecais. Kas? Olofs Gūtmans. Olofs, olofs. Olofs. Spēstīšanos. Ēm Tā. Te mums ir saska vienkārši siena, jā? Šitā ir saska siena. Siena. Mēs laukšā, pastīsimies tos. Tēlot vistēm. Audzēt tos labi. Apgaismai norgulēt. Ir vajag tumšs. Rītā nebūs laikni, kaži. Rītā labūs četras jau. Jāsargulē, vienkārši. Jā, vienkārši.